Re, viss ēters ir te! Jau rītvakara Ziemeļvidzemes pērlē Alūksnē notiks 27. Vispārējo latviešu dziesmu un 17. Deju svētku Deju lielizvedumu. Mūžīgais dzinējs ieskaņas koncerts, tajā piedalīsies 600 dejotāji no visas Latvijas. Un par gaidāmo notikumu šorīt aprunāsimies ar dziesmu un Deju svētku virsvadītāju Gunu Skuju un vienu no Deju lielu uzveduma autoriem Kasparu Bērziņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt šorīt pie mums, un es domāju, ka jums noteikti rītā ļoti liels prieks būs redzēt šos 600 vai nedaudz vairāk, nedaudz mazāk dejotājus vienkopus tātad Alūksnē. Nu, kāds jums ir noskaņojums pirms šī brīža, kad varēs šo ieskaņas koncertu jau izdejot? Noskaņojums ir labs, un noskaņojums ir ļoti cerīgs, kad ne tikai rīt Alūksnē, bet arī nākošgad vasarā svētki notiks. Svētki notiks, dejotāji gatavi? Mums ir ļoti liela intriga un vēlme redzēt un sajust to, kā deja varētu šoreiz saiet kopā ar stāstu. Jo mūžīgais dzinējs un deju uzvedums, kas ir ieplānots nākamgad, mums ir domāts ne tikai kā skaista deju virkne, bet arī dzen kā īpašs stāsts par Latviju un par mums visiem. Kas mēs esam, kādi mēs esam, kādas ir mūsu atšķirības, un rītvakar ir tā reize, kad mēs šo sinerģiju mēģināsim piedzīvot pirmo reizi Alūksnē un paskatīties, kā tas strādā. Jā, es skaidrības labi piebildīšu, ka fonā gan mēs redzam no iepriekšējiem dziesmu deju svētkiem lielu uzvedumu, tas tā, lai skatītāji nesajaukt, jo tiešām šis ir liels pārsteigums, kas rīt būs gaidāms. Mūžīgais dzinējs, kā vispār tā ideja tāda radās? Tas ir kaut kas tāds, kas dzen mūs. Es tā pavisam īsi varu mēģināt izskaidrot. Patiesībā tas radās pašā Covid laika sākumā, kad mēs vienā dienā saprotam, ka mēs vairs nekur ārā netiekam. Un vienīgais, ko mēs varam darīt, ir sapņot par to, kā kaut kur būt. Un tad mēs ar manu kolēģi, Madaru Gruntmani, un piesaistot arī Jāni Ērgli un Jāni Puriņu, mēs visu kopā sanācām un sākām domāt un sapratām, ka patiesībā arī tā Latvija ir kaut vai domās apceļojama, un lai kur mēs dodamies, mums ir sajūta, ka mēs esam ceļojumā. Ir šerpie kurzemnieki, ir latgalieši, kas aicina un ir priecīgi allaži, ir izdarīgie vidzemnieki, un mūsu tās atšķirības ir tik interesantas un tik kopjamas, saglabājamas, un viņas kā prasa, lai viņām pievērš uzmanību. Un to mēs mēģināsim arī dzen izstāstīt šajā deju uzvedumu stāstā. Un tas dzinējs ir tas, kas neliek mums apstāties. Mums mainīties, mums būt savādākiem, būt labākiem un nezaudēt sevi. Dzinējs, noteikti arī dejas dejotāji. Kas ir tās dejas, kas ir iekļautas šajā liela uzvedumā? Tas ir zelta fons vai arī jaunradas dejas? Jaunradas šoreiz nav. Tāda speciāla pasūtījuma nav. Visas dejas, kas ir iekļautas svētku repertoārā, ir gan no Zelta fonda, gan arī jau iepriekšējos jaunradas konkursos radītas un pārbaudītas dejas. Un tā kā tāda jauna pasūtījuma šoreiz nav. Svētki pēc gada, bet nu, mēs zinām visi, kādā laikā mēs dzīvojam iepriekšējos divus gadus. Kā dejotājiem gāja šajā laikā? Man jāsaka tā, ka tā sajūta mums bija bažīga. Sākām mēs šos metodiskās pārbaudes seminārus aprīļa beigās. Un jāsaka tā, ka svētki būs, jo dejotāji ir. Un ja Alūksnē piedalās 600 dejotāji, tad šajā pavasara posmā mēs noskatījāmies 666 deju kolektīvus. Tāds maģisks skaitlis. Nedaudz ir sarucis salīdzinoši ar iepriekšējiem svētkiem, bet vienalga tajā pašā laikā dejotāji dejo. Un milzīgs paldies ir viņu vadītājiem, pašiem dejotājiem, kas īsā laika posmā no aprīļa mēneša principā marta mēneša, kad mēs drīkstējām pilnā kājā, pilnā apjomā, pilnā sastāvā dejot, kas šo darbu ir izdarījuši un šīs dejas ir iestudējuši tā, lai mēs viņus varētu parādīt Alūksnē un arī pēc tam jau nākošu gadu. Jā, pirms kādiem pāris mēnešiem es redzēju vienu ziņu sižetu, kur kādreiz paši dejotāji runāja un atzina, nu, kājas nav tik veiklas, kā būtu gribējies varbūt, bet ir ļoti, ļoti liela vēlme darīt un darīt pēc vislabākās sirdsapziņas. Tehniskajā līmenī jūs redzat, ka ir kādas izmaiņas šobrīd? Varbūt ir nedaudz cietis šis tehniskais līmenis, jo varbūt, nu, jo te divi gadi izdarīja savus grozījumus, varbūt
fiziski tieši, varbūt nav tik daudz tā spēka, nav tik daudz tās elpas, bet mūsu uzdevums šoreiz nebija skatīties, cik katrs augstu kāju paceļ vai cik viņam mugura taisna. Mūsu uzdevums bija pārbaudīt, vai dejotāji ir, vai viņi darbojās un vai viņi spēja apgūt to uzticēto repertuāru. Cik tad darbs ir kārtībā? Jā, cik tad darbīgs posms tagad atlīdz tad svētkiem? Nu gads. Tik tieši tik vienkārši jā, gads, tieši, un tad arī dejotāji varēs, ja nu kaut kas ir aizmirsies, visu varēs atgūt. Ja? Kas pēc ko gada laikā noteikti. Gribas paveikt? Rīt būs tas starta brīdis, kad mēs redzēsim, kā tā ideja strādā, kā mums viņi patīk, kā dejotājiem patīk, kā publika uz to reaģē. Un pilnīgi noteikti darbs neapstājās, viņš ir bijis divus gadus jau līdz šim brīdim. Tas ir pētniecisks darbs, tas ir darbs, lai smeltos iedvesmu, tas ir darbs pašiem ar sevi, un mūsu mērķis ir kopā ar visu Brašo dejotāju saimi izstāstīt nākamgad stāstu par mums pašiem un par mūsu Latviju. Mēs ļoti ceram, ka rīt jau ideja strādās, mēs ceram, ka dejotājiem un arī deju kolektīvu vadītājiem būs ļoti labs garš stāvoklis, un mēs ceram arī uz labiem laikapstākļiem. Raids deju tas solis. Ir tas ir ļoti svarīgi, lai gan nu dejotāji arī pieredz pie visiem apstākļiem, vai ne? Būsim godīgi, bet tiešām mēs to visu vēlam, un tad, ja ne alūksnē, tad tiekamies noteikti pēc gada. Deju svētko!